stāv uz ielas dracelē, dēļ skatos politici, iet, saka, uztais kickflip, es saku, kas man par to būs, viņš saka, naudiņa būs, es saku, labi. Es saku, nu, kur nauda, viņš saka, ui, nav. Es saku, labi, labi, tu redzēsi, pasauc kontrolē, viņš saka, nu, meklējam naudiņu, meklējam. Nu jā, man nav naudas, man ir tikai karte. Var ar karti maksāt? Jā, var ar karti? Ai, bļa. Viņš samaksā man solīto naudu, pēkšņi gaismi parādās. Tas ir noticis, izredzētais. Viņš to panāca. Nu tad jau jānosim.